Labvakar, labdien, labrīt. Jebkur, lai arī kur jūs būtu. Tieši tā, lai kādā laika joslā, kādā vietā, nevietā. Cerēsim, ka vietā. Jā, sveicien, cīļu tev pirmajā epizodē. Un tev arī, paldies. Kā šī pasākuma dibinātājiem. Godfatheram, jā. Tieši tā, grandfatheram. Grandfatheram. Ļoti labi izskaties ar mikrofonu. Ne jau uz galvas, bet priekšā. Uz galvas tevi skatos ļoti labi frizūru. Starp citu, mēs jau šo epizodu filmējam, tad, kad jau ir ierobežojumi ir noņemti. Jā, un līdz ar ko pirmais, ko mēs izdarījām, aizgājām pie frizēriem. Jā, mans frizērs man neatbild. Viņš noteikti skatās un klausās, čau Artur, es pie tevis kaut kad piebraukšu. Ļoti labi. Bet es apsveicu visu skaistumu kopšanas industrijā, kas strādā, ka viņi var sākt strādāt. Protams, vēl ar ierobežojumu, bet tomēr var sākt strādāt. Legāli. Pēc ilgāka pārtraukuma. Bet runāju par podcastu. Kā tu jūties? Dīvaini, bet es domāju, ka labi. Es esmu tā patīkam satraucies bišķi viņa. Kad mēs to pilotu filmējām, man kaut kā bija tāds lielāks čils. Bet tāpēc, ka tu nezināji, ka tas ir the one? Varbūt arī tagad mēs zinām, ka šitas ies iekšā, nevis iekšā, bet tālāk tautās. Un iekšā arī Spotify'ā un visur, kur citur visās straumēšanas. Ja mēs tur tiksim, jā? Mēs tiksim, okay. Viskārtībā. Mēs tiksim. Tāpēc tu mums esi pieaicināts tehniskais čels. Mēs tagad es saprotu, kāpēc šitā esmu. Jā. Bet ar mums arī vēl ir arī Elvis, mūsu tehniskais cilvēks, kas atrodās aiz kameras. Sveicēns Elvim, paldies viņam. Bet podcasts. Viesistaba vai viesistabā? Kā mēs sauksim šito pasākumu, ko? Viesistaba. Mm-hmm. Jo tā ir vieta, kur mēs varam uzņemt viesus. Īsmā, tā ir vieta, kur mēs vairāk pavadam laiku. Tā ir mana viesistaba, jā. Tā ir tava vieta. Šī ir tieši tava viesistaba, bet šī ir viesistaba. Mēs esam tiešām viesistabā. Bet zini kā, starp citu ļoti interesanta lieta, ko es esmu novērojis pēdējos, nu jau īstenībā pēdējā gadā, pēdējos pāris mēnešos, kad nekustamies īpašumos, cilvēki izdara lielākoties pirkumu soli, ņemot vērā, kāda ir viesistaba. Jo man 8 no 10 klientiem ir teikuši, bet tā ir vieta, kur mēs visvairāk pavadām laiku ar ģimeni. Tāpēc mēs esam viesistabā. Ar ģimeni sev tuvajiem. Un saviem tuvajiem. Un runā par ko? Par visu neko. Tajā pašā brīdī par visu svarīgo, nesvarīgo. Tas ir tas, par ko mēs runāsim. Mēs runāsim par visu ko. Mums nebūs robežu. Bet mēs nebūsim rupi. Mēs noteikti būsim ieturēti, inteliģenti, jauni vīrieši. Un tu vēl pieminēji, ka mums nebūs product placement. Un mums nebūs product placement. Tik tiešām nebūs. Es negribu palikt par SSLV, es negribu palikt par ScrayLab. Labi, līdz tam līmenim arī jānonāk ir. Bet pirms visa tā, kāpēc? Kāpēc šis, kāpēc viesistab, kāpēc podcast, kāpēc tu vispār kaut ko tādu iedomājies, jo tu esi šīs idejas autors, grandfathers. Kādēļ kādam šis interesētu un kādēļ kāds veltītu savas 45 minūtes līdz stundai šim? Tāpēc, kad īstenībā visam viss ir vienkārši. Podcasts ir vēl viena platforma, ar ko mēs varam dalīties, kurā mēs varam dalīties ar visu sādu informāciju. Vienkārši pastāstīšu, kā bija man pašam dzīvojot tajā pašā Itālijā. Es īstenībā tas bija brīdis, kad es sāku beigt klausīties podcasts un sāku skatīties arī podcasts. Pārsteigts viņus klausījos, kaut ko darot, skrienot, trenējoties, ēdot, taisoties un tā tālāk. Ļoti daudz īstenībā tiešām informāciju var arī uzsūkt, var daudz ko iemācīties. Es varu pateikt godīgi, katrs podcasts man iedeva kaut kādu pienesumu, kaut kāds teikums, kas man pamainīja domāšanu, skatījumu uz lietām. Bija pat tādi video podcasti YouTube'ā pieejami, kas ir 10 gadus veci, bet tur bija kaut kāds teikums, kas man izmainīja pilnīgi mindset par lietām. Un tādā veidā arī īstenībā es augu. Tiešām gan mentāli, gan fiziski un visādi. Tā ir tāda baigā zelta bedra, un es gribu arī atstāt kaut ko pēc sevis. Vienmēr es gribēju. Zinā, man es atceros, kad man prasīja, kas gribēja būt, kad tu biji maziņš. Tu ir astronauts, policists, ugunsdzēsējs. Es vienmēr domāju, ka es īstenībā negribu nekas būt no tiem, kur visi skatās uz etalonu, tur astronauts, aizlidošos, zvaigznes pastīšos. Man bija tas, kas ir tas, ko es varu atstāt pēc sevis. Tāpēc es gribēju būt arhitekts, bet nesanācu par arhitektu. Nezinu, neaizgāju tam sapnim pa pēdām, bet nokļuvu nekustamajos. Un īstenībā tas ir tas, ko es daru. Es gribu kaut ko atstāt pēc sevis. Podcasts ir viena no lietām, ko mēs varam atstāt. Grāmatas, podcasts, vispārējais. Tas ir tāds nekustamais īpašums, jā? Tas ir nekustamais īpašums īstenībā, jā. Ko tu zini, varbūt pēc 20 gadiem kāds paklausās un varbūt tas viņu izglābi no kaut kāda
no soļa, vai varbūt viņš spēja pieņemt soli tieši varbūt pareizajās lietas, ja mēs runājam par mental health, piemēram, jā? Jo mēs runāsim par visu, ko mēs nerunāsim par sakājumu, mēs varēs pieminēt par covidiem vai vēl kaut ko. To, lai dara mūsu cienījamie politiķi un par to jau runā lejierkās. Tad drīzāk par impactu, par to pusi, zini, kur mēs neredzam, par to mentālo pusi, es, garīgo. Piedod, ka pārtrauc. Es kaut kur lasīju par to, ka, vai dzirdēju par to, ka to vēlmi runāt par lietām, par kurām citi nerunā. Cik plašs ir šis jēdziens un nu, tā kā, cik ļoti lielā savā nekomforta zonā tu vēlies iet iekšā? Es saprastu to, ka man lielākā nekomforta zona bija uz tā zona, kuras es vislabāk kaudzis un visvairāk kaudzis. Un man nav pilnīgi, man nav bail no tā, ko citi padomās, kā tas skanēja. Man drīzāk liekas, ka zinkāji tā problēma ir tā, ka tas ir forši, mums visiem ir kaut kāda savas domas, ko mēs gribam pateikt, kaut kādu savu viedokli, bet ir jāmāk arī noformēt tas tā, lai nesākās kaut kādi tur skandāli, sociālais tīklus un tā tālāk. Par to mēs pēc tam pieminēsim kaut kad vēlāk, kas un kā, bet mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, ka katram ir ko teikt. Tajā pašā brīdī ļoti bieži varbūt tās jāpaklusē par to, ko grib teikt, vismaz jānoformulē, pirms kaut ko sāka skaļi. Bet es esmu gatavs skāpt ļoti lielā diskomfortā, jo es gribu runāt par lietām, par kurām nerunā. Man nav problēma par to darīt. Man liekas, mēs arī, tu minēji par to, ka mēs esam tādā sabiedrībā, kurā daudz lietas netiek runāts. Un mēs arī paši bieži pat tādā maz nerunājam, jo mūsu Facebook un Instagram un pārējā mēs mēģinām parādīt tos mirkļus, kad mums ir labi. Un mēs uzbojam tādu fasādu, kurā mēs mēģinām parādīt, ka mūsu dzīve ir fantastiska un to paši dar arī mūsu citi draugi. Tāpat laikā ļoti maz runā par tām, par tiem soļiem, kas ir jāizdara, lai tu nokļūtu šajā skaistajā dzīvē, un par to neviens nerunā. Un caur kaut kādām grūtībām jāiet cauri. No droši vien cilvēks ļoti retais, kurš rakstīs to, ka man ir depresija, kaut gan no otras puses tā ir lieta, par kuru patiesībā varbūt ka ir jārunā, jo tikai šādā veidā tu dabūsi cita veida atbalstu un beigās arī pats varbūt ātrāk no tās izķepurosies. Un liekas, šī ir viena no tēmām, kas arī ir jāmēdzina cilvēt. Nevis tikai pat depresija kā tāda, bet šīs lietas, par kurām, jā, kā teicu, daudz nerunā. Jā, tev pilnīgi taisnība un zin kā, it's okay not to be okay. Un es nekad neesmu no tā baidies. Es nevaru teikt nekad. Kopš esmu atpakaļ Latvijā un pēc Itālijas, es nebaidos pateikt to, ka hey, I'm not okay today. Un tas jau, tas ir, tā ir daļa no procesa. Viens no maniem mīļākiem hashtagiem trust the process. Nevienmēr es gribu skriet pusmaratonu, nevienmēr es to gribu darīt, bet es tāpat uzvalgu balts un skrienu, nu neko darīt, nu kā, nu tas ir process. Nevienmēr es pamostos no rīta un es esmu super happy to darīt. Ir brīži, kad ir super happy, ir brīži, ka nē, bet zin kā, tas ir tā kā dress up, show up, no matter what. Bet vienmēr es ierodos tur, kur man jābūt. Bet es tev pilnīgi piekrītu. Labi, un par šo formātu, vai tas būs šāds formāts, tas būs video, vai varbūt tas būs jaunais un hiperaktīvais un tagad populārais Clubhouse? Visa veida formāts. Mēs būsim YouTube ar video, mēs būsim Spotify'ā, mēs būsim visur kur. Radio, respektīvi ne radio, bet nu, kas ir kā radio formāts, kas būtu tikai audiālais, respektīvi video, visu veidu, un arī Clubhouse, tā ir ļoti laba lieta. Clubhouse'ā mēs varētu, tas, ko tu jau reiz man minēji, mēs varētu uzsaistīt tādu kā kaut kādu savu private room, kur mēs tā kā, ir noteikti cilvēki, varbūt daudzums, ir cilvēki, kas piesakās, un viņi var iesaistīties mūsu sarunās. Mēs varam runāt par attiecībām, mēs varam runāt par politiku, mēs varam runāt par psiholoģiju, par mental health, mēs varam runāt par biznesu, mēs varam runāt par stokiem un par visu ko, par jebko, ko vajag. Bet es domāju tā, ka noteikti tas ir jādara. Es domāju, ka noteikti uz katru reizi, tā kā tavu paziņu lokus ir gan liels, kur interesēs visam šīm tēmām un ir eksperts šajās jomās, tiešām varbūt kaut kādai mirklī ņemt vienu nedēļu paaicināt vienu ekspertu no vienas jomas. Runa par šo, ļaut izteikties visiem šiem, kuri seko visam šim, tev, kā grandfatheram, un tad kaut kā mēģināt veidot kaut kādu komunu, kurā ir reāli patiesībā, kā es saku, rūp otrs cilvēks, kaut kā es nezinu. Tieši tā, jo arī būs viesi, kas nāks pie mums, pie manis, pie mums vienalga, redzēsim, kā būs ar to visu, bet respektīvi, zin kā, ir kaut kāds vadlīnijas galvenās, kuras mēs ieturēsim, bet tajā pašā brīdī, nu, mēs diezgan brīvi varam variet. Mēs varam variet, un mēs arī no tiem variesim. Jo runāju par komunu,
es redzēju, kāda šī pingvīna attīstījās kā komuna un kāds spēks ir tajai komunai. Mēs esam nepilni 100 cilvēki jau. Un tā komuna attīstījās īstenībā, nu jā, tas bija mans entuziasms un tas vispārējais, bet tagad, kad tas ir iekustināts, tas vilciens, viņš pats no sevis iet. Bet arī tu tur esi grandfathers. Arī tu visu esi aizsats arī tu, ja? Arī, jā. Mm-hmm. Nu, sanāca, kad brauc toreiz, izdomāju, ielīst ūdenī 19. Gada 2. Decembris. Pirmā adventa devai ielīt viš ūdenī, burtiski uz 5 sekundēm. Bet tu nebija līdz tam gatavojies tam visam. Bet tu biji, ne, tu teici, ka tu gaitais augstās dušās. Bija augstās dušās gāju, plus mīnus pus gadu, bet mm-hmm. es sapratu to, ka tas viss ir īstenībā. Jā, es varu tagad teikt, ka klausās visi tagad publiski to, ka jāgatavojās un tā tālāk un tā tālāk. Un ārsti noteikti gribēs dzirdēt, ka es saku, ka tev ir jāizvērtē savus risks vai tur. Jā, es tam pilnīgi visam piekrītu, bet īstenībā tas viss noslēpums ir tikai vienīgi. Tavā prāta sagatavošanā un fiziski ir jāmāk pēlpot pirms tam. Nu labi, bet es to jautājumu nopietni uztveru, tāpēc ka es visu laiku redzu, ka viss iet un peldās. Un man citreiz pat ir neliels āķis lūpā, bet es zinu to, ka ja tu tagad man pateiksi sīlēn augstā dušā, es tur neielīdīšu. Ja? Duši ir īstenībā nepatīkami, mm-hmm. bet kad tu ielē nāliņģi, man tiešām ir šogad bijuši cilvēki, kas atbrauc, viņi pirmo reizi līdīs augstā ūdenī. Minus 15 grādos āliņģi, kur šī tāds bies ledus. Es viņus sagatavoju pirms tam ar elpošanas vingrinājumiem. Mēs ielienam kopā divatā un viņam saka, vienkārši skaties man acīs un dar to pašu, ko es daru. Un viņi elpo un vienkārši pat plus mīnus līdz minūtēm mēs kārtojam elpu. Un kad ir sakārtota elpa, es viņam prasu, kā ir. Īstenībā forši ir silts. Mm-hmm. Tas viss ir baigais mental games. Mm-hmm. Zini, kā ir tāds teicēns, ir divi vilki mums uz pleciem, pa labu un pa kreisi, viens labais, viens baiļu un viens ir konfidenti, jā, pārliecības. Jautājums, kur tu baros? Es esmu izgājis savos pēdējos gados cauri, barodams visus vilkus, vēl trešo un ceturto, pa kur es nezināju nemaz, ka tāds ir. Tas ir visbaigais mindsets vai cita. Bet runāju par komūnu. Arī šis te varētu viss aiziet kā komūna īstenībā. Kā vieta, kur tevi saprot, vieta, kur tu vari dalīties ar savu viedokli, un tu netiks apēst par to. Jo zinā, es esmu bijis tādās vietās savā dzīvē, kur tu saproti to, ka vienalga kā cilvēkam ir reliģija, seksualitāte, ādas krāsa, vecums, izglītība, vienalga kas. Mēs visi esam vienādi. Mēs visi esam vienādi. Tu neesi labāks vai sliktāks par mani. Mēs visi esam vienādi. Bet līdz tam ir jānonāk. Līdz tam ir jānonāk, jā, bet tas ir tas, ko es gribu kultivēt arī tālāk, arī pingvīnos, kad ļoti bieži man biedri izsaka, tur tu mūs kā līders un tā, un tu esi tur foršāks un labāks. Es vienkārši laikam nebaidos nofēlot, es nebaidos kļūdīties, un tas laikam tas, kas cilvēkiem tā kā viņiem patīk, kad es visu laiku eju ar atvērtu sirdi, un es saku, es neesmu labāks vai sliktāks par jums. Ir čaļi, kas sēž ilgāk ūdenī, un tas nenozīmē, ka es tagad esmu sliktāks vai vēl kaut ko. Bet es domāju, ka tur ir nav jāuztver to kā sacensība. Nē, tur, protams, vispār nekas dzīvē nav jāuztver kā sacensība. Vienīgā sacensība tev ir spoguļatās. Tikai vienīgi, man nekas cits nav dzīvē sacensība. Es nevaru, būt dusmīgs uz otru cilvēku, uz otru vīrieti vai sievieti, kas mēģina dzīvē panākt tieši tās pašas sapņas, kādi man ir. Un es nevaru būt slimi domāt vai būt dusmīgs par to, ka katrs panāk tos savus rezultātus, nospraustos ar saviem paņēmieniem, ar saviem rīkiem. Mēs visi esam vienādi beigās. Un ja kāds tā kā panāk to manu sapni ātrāk, forši, tas ir tas, ko es ar nesen biju nopastojis, kad suportējot citas aksesu, tu sev neatņem veiksmes tagad formulu vai tu neatpaliec tāpēc. Mm. Es vienmēr nočērošu, tā kā atbalstīšu otru blakus, tas, kas dara, tāpēc, ka es ļoti labi zinu, ka no, tas nav vienkārši. Mm. Bet zini, man liekas, ka viena laba lieta, par ko es esmu aizdomājis baigi daudz, tu māki kaut kādā veidā motivēt cilvēkus. Un es domāju, ka labi, tu daļēji motivēt cilvēkus ar saviem postiem, ar saviem ierakstiem, ar savu viedumu par lietām. Kā cilvēks, kuram, kā viņš vēl var nomotivēt sevi? Kā dabūt šajā motivācija? Vispār, nu, vispār kopumā runāju par to situāciju, vispār ir tāda interesanta, kopumā viņi ir pārsavisim cilvēkiem depresīvi un viss, bet kur rast to, kaut kādu to motivāciju iet uz priekšu? Es zinu vairākas gadījumus cilvēkiem, kuriem šobrīd liekas tā, ka, nu, this is it, nu, tā kā, nu, kur vēl trakāk, it kā trešais vilns, tā jau ir slikti, tā kā, kur ir tas noslēpums?
Es pats zinu, ka tas ir ļoti daudz jāstrādā pašam ar sevi. Nu, protams, ir skaidrs kaut kādi paņēmieni, vingrinājumi un tamlīdzīgas lietas, bet tu kā tāds, nu, kaut kāda sava veida komunas, tāds iedvesmotājs, kas ir tas, ko tu parasti var ieteikt cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar pašmotivāciju? Pirmais, es noteikti var ieteikt to, kas es vienkārši vienmēr, es tikai vienīgi dalos ar lietām, ko es esmu pats pamēģinājis. Es nekad nerunāšu citu vārdiem un neteikšu. Vot reku, Tony Robbins teica, ja, coachers, un tāpēc es tagad tā atkārtošu. Īsnībā ļoti daudz ir trash arī, tiešām ir baigām izkasta internetā. Tas, ka viņam ir kaut kādiem noteiktiem cilvēkiem ir ļoti daudz apkārt sekotāji, vai viņi ir atzīti kaut kur, nenozīmē, kad viņiem ir taisnība. Nu, tas tā vienmēr būs, jā, bet nu tomēr. Tā vienmēr ir. Es, piemēram, es mēģināju lasīt grāmatas 7 soļi tur līdz veiksmai un tam un tam. Sapatēšu godīgi, nekas no tā viss man neuzrunāja vispār. Zini kā, es ļāvu laikam tam besim un tam un tai stulbajai sajūtai iekšā izdzīvot savu ciklu. Kad ir tas, ka tev ir tāds besis pa dzīvi. Tas arī ir ok. Tā ir daļa no tevis. Tas besis ir normāli, to nevajag gruzīties, ka tev ir besis pa dzīvi, bet atļautai sajūtai izdzīvot. Psiholoģiski ir tur tie vairāki, tā kā tie apļi, ir ego mazais aplis, ir ego lielais aplis. Kam es arī izgāju cauri, man bija jānomer lielais ego aplis un pēc tam mazais. Tas ir respektīvi, ko citi domā par manu un kā es izskatos, es esmu muļķis vai es neesmu muļķis ar saviem gājieniem un tad ir tas mazais aplis. Kad vai es pats sev pieņemu, un tas ir īstenībā visgrūtākais, tev pašam sev jāpieņem ir. Tas nav nemaz tik īzī. Bet nav plus mīnus īstenībā, tas, es to motivāciju atradu tajā, kas atļautam besim izdzīvot savu ciklu. Ja godīt, tas bija kaut 90 dienas no vietas, ka man bija reāli besis par to, ko es daru, kas es esmu, vai man noteikti, vai man nenoteikti, kāpēc es šeit esmu, kas man dzīvo noteikti, vai man ir nākotne un tā tālāk. Tas bija kaut kādi, tie bija kaut kādi 3 mēneši, 90 dienas. Un tad tā motivācija kaut kur pati sāka rasties. Es viņu īstenībā atradu caur sportu, jo tagad tev ir miskasta galvā un tu gribi to miskastu dabūt ārā, tev arī ķermenī visticamāk ir miskasta vizuāli nāk ārā. Tad vieglākais ir sakārtot vizuālo miskasti un tad tā mentāli arī sekos. Bet klausies, bet to vizuālo miskasti viņi pat negribas baigi kārtoties. Nu, viņi negribas. Parasti ir. Jā, bet tici man, ka viņi vieglāk sakārtot nekā otrādāk. Jo sakārtot mentālo miskasti. Tad, kad tu redzi sev katru dienu spogulī, ka tu sev nepatīc, ir baigi grūti, bet es sāku no otras puses. Mm. Es sāku ritīt, tiešām man bija, es pilnīgi, disciplīnu es uztaisīju pilnīgi pavisam vienkārši. Man tiešām pie leduskapa stāvēja uzzīmēts divu treniņu dienā. Viens bija uz kardio, kas ir skriešana, otrs ir uz spēku. Bez hantelēm, bez nekā tīra savu, tā kā tas kalistētiks saucamais ar savu svaru. Un es tādā veidā īstenībā nometu plus mīnus 25 kg, protams, tur vēl bija ēšana sakārtot un vispārējais, bet tu sāc īstenībā sev tā kā lēnām iemīlēt par to, ka, nu kā, ja tu liksi savā misenē, liksi vēl misenē iekšā paiku, tur nekas nenotiks vispār, jā. Ja? Un tā, īstenībā tā es arī uzkāpu uz tās disciplīnas. Es sāku vienkārši ievilkt krustiņu katru dienu, kad tu esi izdarījis kaut ko. Lāsu palasīju grāmatu, pameditēju, patrenējos, paēdu, kaut kādas lietas noteikts, un tiešām es ievilku krustiņus, pilnīgi parasti ievilku krustiņus. Es tikko atceros par divām tēmām saistītas ar šo, bet es gribēju pirms tam parunāt par to, ka tu teici par besi. Kas bija tavu beša augstākais punkts? Mans beša augstākais punkts bija tāds, ka man nav jēga vairs šeit būt. Mm-hmm. Mental health, protams, tas viss sekoja. Tas bija ilgi īstenībā, es to tieši godīju, tas bija kaut kas, tas gan bija pusgadu. Tas bija augstākais beša punkts, viņš kaut kad ap tiem 3 mēnešiem eskalējās vēl lielākā beša punktā. Es pat uzskatu, ja cilvēks aiziet tik tālu, nu tas nekas nav veselīgs. Es to pat nepieminēju, tāpēc, ka nevajag jums tur nokļūt, nu tur nevajag, tajā mindsetā nevajag nokļūt. Mm-hmm. Ka tev liekas, ka vienīgais variants ir tā, nu ka tev vajag vienkārši to visu, tos 20 un gadus vienkārši vajag izdzēst. Paš kam? Paš kam tas viss ir vajadzīgs? Jā, tas ir augstākais beša, tāpēc arī radās RR, kas ir racionāla rīcība, kustība, pie kuras man jāsāk. Nevis jāsāk, bet jāatgriežas strādāt. Mm-hmm. Tā ir vēl viena lieta, vēl viena komuna, ko gribu attīstīt. Mm-hmm. Bez ādašu pingvīniem un bez viesistabas un visām pārējām lietām. Mm-hmm. Bet jā, tev taisnība, tās ir augstākais punkts. Nu labi, bet tad jau sanāk tā, ka tās nebija tikai 90 dienas, kuras teica. Tad jau mēs runājam to, ka tas jau ir, nu,
gads, gads. Ne visi aiziet arī līdz tādam tam bešalevam. Protams, nu, tur jā. Es ceru, ka divi no trijiem neaiziet mm-hmm. līdz tam besim. Tas jau ir augstākais punkts besim. Bet labi, par pozitīvākam lietām. Tātad par motivāciju runājot tālāk. Tu minēji, ka tu atzīmē lietas, kuras tu izdari. Mm-hmm. Un es savukārt pavisam nesen iesaistījos tādā nelielā izaicinājumā. Arpēc es pat aizmirsim nosaukumu, bet invest in life. Mm. Tad tā doma ir iemācīties jaunas paradumus, un daļa no tiem bija, saucamies, bullet journal, kura pamatā ir katru dienu tā kā atzīmēt, kas tas, ko tu izdarīsi, ir, kas savu veidu dod gandarījumu par paveikto, un savukārt tajā ziņā tu saproti to, ka tu kaut ko esi labu padarījis, un savu veidā kļūst tāds, nu, apmierinātāks ar dienu, un nav tāda sajūta, ka tu esi dienu tā kā veistojis, ja? Kas man liekas, tā ir visdrausmīgākā sajūta. Ja? Lūk, un tas, pie kā es gribēju teikt, ka man liekas, ka kaut kādi šie veselīgie paradumi, kurus tu radini, nu, agrāk vēlāk tu kaut kādā veidā noved līdz kaut kādai laimai, līdz kaut kādai tādam, nu, gandarījuma sajūtam, ka tomēr, ka viss varbūt nav tik slikti. Viss atkal ir mindsets. Mm. Tu vari sev melot, tu vari... Oi, un kā mēs vēl melojam savu ikdienā? Mēs varam savu melot gan par labām lietām, gan par sliktām. Ja mēs melojam par labām, ir ok, bet kaut kādā brīdī tās ilūzijas krīt. Mm. Par cilvēkiem, par attiecībām, pašiem par sevi. Zini kā, ļoti daudz baigi mēģina uzreiz to ego, tā kā es ar kādreiz biju baigais tāds ego ienaidnieks, jo es sapratu to, ka ego ir tas, kas man nospied uz ceļiem. Ja? Īstenībā veselīgam ego ir jābūt, tās ir ambīcijas, un veselīgam ego ir jābūt. Viņam ir jābūt kontrolētam, vai no viņa jāparaksta ir līgums veselīgs. Viņam ir jābūt, tu nevar izslēgt neko ārā no dzīves. Un tāpat laikam, man liekas, tas, ko mēs arī mūsu pilotā runājam par to, ka daudziem cilvēkiem vajag, ka viņas dzīve palauž, vai salauž. Protams, jā, protams. Saprotiši godīgi, vislabākais, kas man dzīvē noticis, bija brīdis, ka man visvairāk dzīve salauz. Jo tagad man prasa, iedomājies, kāds ar Alfu būtu bijis tad, ja tev nebūtu bijis tas un tas, es saku, man īstenībā vienalga, ja es par to nedomāju. Tāpēc, ka tāds, kāds es esmu tagad, es esmu vislabākā versija un man pilnīgi ir ok, es esmu happy par to. Tas ir tāds, to es pats vienreiz pieķēru, pat nedomāju, ja tas tā atbildē, es domāju, dēm, labs, ir ok. Tā tad viss notiek. Bet visos tajos posmos, kad tu biji, kāda vispār tavas uzskats ir par nožēlošanu? Kaut kādu lietu. Drausmīgākā lieta, kas var šajā dzīvē būt. Labāk ej dari un krīti un sasities, bet vismaz es pamēģināju. Bet man ir pāris lietas. Viena, divas, kur es kaut ko nožēloju. Tas atkal ir darbs ar sev. Nē, būs labi, es to pārdzīvošu, bet kaut kur tu tā kā par to atceries. Bet tas nav nekas tāds major, tas nav tāds kaut kas crazy. Bet gan jau savā pēdējā stundiņā man būs lietas, par kurām es domāšu un valīksies. Bet vēl zin kā par kaut kādām tām motivācijām, es atkal atgriežos zinot to, ka tev tāds interesants bijis stāsts pēdējā dekādē. Varbūt mazāk. Bet tu gribēji kaut kādu rakstīt ar grāmatu? Man viņa ir tā kā jau uzrakstīta. Nu, tur bišķiņi palicis astītajā pakarpā. Tev var kaut kad pastāstīt kaut ko vairāk? Kad? Kur? Kā? Šogad, beidzot šogad būs. Vajadzēja jau būt pagājušajā gadā. Bišķiņi nesanāca. Bišķiņi sanāca citas lietas. Nu, aizrāva man tas investīciju biznesu un vispārējais nekustamē. Un tur baigi forši visu aizgāju un man patika. Un es sapratu to, ka man vairs nav laika. Un es daudz skrēju un trenējos. Un man tas triatlons visu laiku bija kaut kur back in my head. Viņš vēl joprojām ir. Bet pagājušajā man likās, ka es būšu Ironmans. Bet nesanāca Covid pasteidzās. Neatņēma. Mums tu vienmēr esi Ralf Ironmans, jebkurā gadījumā to. Paldies. Ļoti labi, paldies. Bet nē. Jā, īstenībā nesaliktās prioritātes tā kā laikam vajadzē. Bet nekas visam savs laiks, viss noteikti tā kā tam jānāk. Es tikai gribu atgādināt par to, ka tu tomēr gribi kaut ko es sevis atstāt, ja, un grāmatas arī, man liekas, ir lielisks veids, kā tu izdarītu. Nu. Jā, būs viena, vismaz būs. Vismaz viena ir vairāks? Nu, gan jau, ka būs ar laiku vairāks, bet viena būs. Viena jau gandrīz ir, viņa man tikai datorā. Es esmu sautīgs, es egoists, es nedod tālāk. Nu, skaidrs. Bet, lai nemaldinātu, būs vairākas daļas. Skatīsimies. Politiķi vēl par to klusē, skatīsimies. Bet es zinu to, ka, zin kā man īsmā rakstot to pirmo grāmatu, bija tā doma. Tas nav naudas pasākums un tas nav kaut kāds tagad atpazīstamības pasākums. Pilnīgi ne, man tas neinteresē. Tas ir vairāk... Iedot atpakaļ enerģiju, iedot... Ja es varēšu ar to grāmatu izglābt vismaz vienu cilvēku, kurš neizdarīs pašnāvību vai nenogruzīsies un dabūs motivāciju,
es būšu happy, kaut vai vienu. Mm. Kaut vai vienu. Nu, pēc pingvīniem skatoties ļoti daudz, kur saka, nē, vecais, es reāli esmu mainījies tā, kad nepazīšanai. Vairs tur nestrīdās ar savām otrām pusītēm. Mm-hmm. Ir daudz, daudz mierīgāki. Ir daudz, kur saka arī to, kad vairs nav depresijas un tā tālāk. Tā mm-hmm. Būs labi, viss būs kārtībā, mēs visu izdarīsim. Labi, labi. Nē, es tikai par to, ka tava misija ir glābt cilvēkus. Nu, varbūt ne glābt cilvēkus, tas tā pārāk plaši skan, bet tomēr mēģināt izglābt vismaz vienu. Ja tad, nu, es katrā gadījumā tev mēģināšu visu laiku pieminēt to, kad, lai tu... Tu man atgādini šitā, labi? Jā, jā, es tieši tā tev atgādināšu, lai tu esi uz īstā ceļa visu laiku. Paldies, bet es zinu, ka kāds ir ārā, kurš gaida to grāmatu, viņš pats nezinu, ka viņš to gaida, un es zinu, ka viņš gaida, bet es nezinu, kas tas ir, bet viņš gaida. Ok. Ka viņi izglābst, sapratu domā. Ā, es sapratu. Kādu, kuru tas izglābst. Nu, jau sapratu, jā, es sakumā, es domāju par kaut ko citu. Būs labi, viss kārtībā, viss notiks. Tā kā pamazām, zin kā, tu rasti procesu. Solis pa solim, šī vēl viena platforma, kur mēs varam darīt daudz lietas. Nu, labi, katrā gadījumā drīz no tevis nāks kaut kāda tīza par to grāmatu, un tad tu varēsi pārdot. Būs tava biedrība, kuras uzdevums ir palīdzēt vēl tālāk. Tieši tā. Nu, un labi. Ķēdīt, viss aizies, viss sanāks. Būs labi. Mhm. Labi, par motivāciju mēs parunājam, es domāju par, vienkārši tad, kad es ar tevi runāju par kaut kādām motivācijas lietām, tu man biji atstājis kaut kādu vienu aplikāciju, kur bija ar kaut kādām motivācijām, varbūt, ka vēl kaut kādu tāds praktisku lietu kaut kāds cilvēks, kuram ir problēmas ar motivāciju, var paņemt no šī visu. Zināju, baigi daudz izsāc tās aplikācijas. Es pats īstenībā lietoju vienu motivational quotes. Nu, es par to arī. Tu par to domā? Jā, jā. Viņi man sūta tā aplikācija pa stundai, man liekas, kaut kādu reminderu, un īstenībā man patīk. Mm-hmm. Tur ir daudz tādi, kas man baigi citreiz kaut ko vienkārši sēd darbā, domā, liekas, tev atnāk notifications, tu ieraugi, un tu, piemēram, you're enough. Go get it. Chase your dreams. Un iedod rītī tādu labu sajūtu. Tā kā tāds reminderīts. Viss kārtībā, tu esi pareizā ceļa. Mm-hmm. Motivational quotes. Motivational quotes. Otrs, ko var noteikti izmantot, ir Wim Hof Method. Tā ir aplikācija. Tas ir cilvēks, kas ir aizmugurē visam tam, kāpēc es daru visu augstās peldes un vispārējo. Tur var sākt praktizēt augstās peldes pa dienām, pa sekundēm. Tur pat ir noteikts laiks, kad ko kā darīt. Tas pats arī breathing tehnikas, kur var trenēties elpus, lai kaustiņas viņš tev austiņās saka, kas jādara un tā tālāk. Respektīvi. Ir daudz un dažādi visādas aplikācijas, bet tās ir tās, ko es izmantoju ikdienā. Abas divas. Un īsti man patīk, man vienreiz atsūtīts bija arī tas notifications, kad tā kā lielākais flex, nu tā kā lielākais, kā tu vari parādīt sevi, ir nevis, cik tev ir bankas kontā nauda, vai tur liela mašīna, vai ko, bet cik daudz cilvēkus tu esi tā kā iedvesmojis. Mm-hmm. Ka tas ir, it's your biggest flex in your life. Tas tāds labs. Īstenībā tā arī ir, nu mēs jau neredzam to, nu, īstenībā to behind the scenes, nu, tev liekas, tur 3D ir tas auto un tur nav vēl kaut kas, bet cik īstenībā neapzināti varbūt tās tiedot cilvēkiem sajūtu, labu sajūtu. Jā. Par dzīvi, par visu, par viņiem pašiem. Tas flex ir labs, jā. Mums lēnām beidz laikam laiks, jā. Vēl vienu minūti. Man ļoti patīk arī vēl viens ir budismiem, tāds tikai esi liels budismu piekritējis, tur bija ļoti labs vienreiz arī viens sakāmais, tas ir no veida psiholoģijas, kad atstāji, jebkuru cilvēku, kuru tu satiec, atstāji labāku nekā tu viņu satiki pirms tam. Tas ir respektīvi iedvesmo viņu vai vienkārši ar savu enerģiju kaut kādā veidā iedod viņam kaut kādu impaktu, kaut ko. Nu ko es domāju uz iedvesmas? Uz to arī beidzam. Mēs varētu arī šo pirmo epizodu noslēgt. Jā, paldies tev, Viļa, par support. Paldies tev par to, ka tu esi grandāts šim visam pasākumam. Un Ironmans. Vēl nē, pagaidi. Vēl nē. Tā kā par motivāciju un par iedvesmu mēs parunājam, par kaut kādām atziņām, kuras mēs varam paņemt no šī visu arī parunājam. Nākamreiz dosim vēl. Jā, paldies tev. Paldies Elvim, paldies skatītājiem, klausītājiem. Paldies tev, Viļa. Mums ir arī podcast Kaķis, starp citu viņš tikai guļ tagad. Pixis. Bet Pixim arī sveicinu tev, Pixi. Salūt. Ja nu starp citu, es tikai atceries, ja nu kādiem vajag Clubhouse invites, DM-i. Mēs varam palīdzēt. Mm-hmm. Mēs varam palīdzēt. Ir. Un noteikti dosim zini, kad būs... Taisīsim grupu, jā, slēgt to grupu. Pirmais Clubhouse mums... Iesim uz kvalitāti, nevis kvantitāti. Tieši tā, precīzi. Paldies, bija forši pirmā epizode. Ir beidzās. Labi. Ir labi. Mums ir kur rakt. Raksim.
Jūs, nu, jūs sakāt, vai tā ir, vai tā nav? Mēs gribēsim dzirdēt īsmā feedback komentāros. Kaut kur kaut kādu feedback, ko mums uzlabot, ko mums runāt un tā tālāk, bet ir forši.